Austrijā baisākais iekārtais Lai cilvēki, cik maziņi tur ir. Pelsona tagad tiek sodīja 40 eiro. Tas slavenais tilts. Es jau izšausminājos. To darām. Tā, kas ar meitenēm notiekās. Tamāra ar Elsona nespēja pārvarēt šitos te. Viņš ir augsti, jo mai jo. Es jau ārā netiek, man biļets nav. Ne. Es neticu savām acīm. Tomēr nepārvarēšu šo baiso tiltu Ērenberga pilsdrupā. Pati odziņa mūsu iekārto tiltu apmeklējuma dienā bija Austrijā baisākais iekārtais Highline 179 tilts. Jautāsiet man, kas tur baiss? Nu tad ejam un skatamies. Mēs esam apakšā. Mēs esam apakšā un laikam kājām, jā, 20 minūtes. Nu labi, laižam to foršo tiltiņu. Ek, žēl, ka nav drons varētu palaist. Esam klāt. Wow! Meitenes stāvā sajūsmai. Tā bija iesildīšanās izrādās, kur mēs bijām tajā, tagad iepriekš tajā tiltiņā. Man šitas ir īstais pārbaudījums. Šis nenormāli augsts, nenormāli. Ej, cilvēki, cik maziņi tur ir. Reikā tikko kā pienāca klāt mums viens onkuls ar tantru. Kaut kādi penčiņas vāca. Teicu, jums nevajag, šeit ir jāmaksā 4 eiro. A, mēs jums varam iedot biļetu pa brīvu. Viņi paši nopirkuši bija. Un pie reizes iedeva kaut kāds biļets vēl kaut kādai kafejnīcai divas gabalas, ko viņiem esot iedevuši. Eiro atlaidi. Eiro atlaidi, jā. Normāli, ne? Reku, tur tie cilvēki. A, vēl tā mērs ir rekords. Jā, mēs tādi, nu, no Latvijas nabaga cilvēciņi atbraukuši te un bomžiki atbraukuši. Posties, re, kauda forele. Un ir tur tālāk arī, ne? Normāli, ne? Tā pēc simtiem mums atvēl, ko nūča. Normāli tāda porelīte, no? Arī kur arī, ne? Apakšā. Tādā prosti kaut kādā pildīķi. Wow, tas kaut kāds vecs, sveca. Kaut kāda pilsa, kas viņa skaitās? Tā, viss. Elsona tagad tiek sodīta. Paliek te. A, par ko tu par ko? Vienalga. Vienalga par ko. Un tā, nopirkām tagad biļets. Biļets mums ģimenei izmaksāja 40 eiro. Bet, ja ceļās ar liftu. Ja ceļās ar liftu. Bet ar kājām arī par to tiltu bija jāmaksā? Septiņi bija pieaugušas. Nē, astoņi pieaugušajiem un bērnam 5. Jā. Un tad, nu, uz pusi mazāk. Nu jā, un mēs tagad izdomājam, mēs ar to liftu brauksim. Ā, reka augšā, jā. Mēs brauksim reka to liftu, viņš nāk reka tagad lejā. Mums jāpārējai tira pāri. Un tad jānāk ir apakaļ un ar liftu kā lejā. Esam augšā. Šitā brīnuma, reka, mums atbraucā. Un reka, tur tālumā tas tiltiņš. Wow! Šis ir kaut kāds pils kaut kāda kalna galā. Te cietroksnes pils. Burga! Un tā. Šeit arī ir tas slavenais tilts. No. Es jau izšausminājumus. Elson, tā bija iesildīšanās, tas mazais tiltiņš. Jā, un stiltu, tad mēs savādāk netiec, kā rekord, tev tās biļetes jārāda. Nevis jārāda, bet jānoskanē. Un tikai šitām caušādiem vārtiem. Danke schön. Ir. Viņš jāsaprot kāpēc.
Lai. Bet pirms dodamies uz šo baiso tiltu, piedāvājums ātri aplūkot, kā šis tilts ir tapis pavisam nesen. Tā meitenēm diskusija notiekās. Šitien foršāk, šitien jautrāk ir. Jā, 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 jā. Tā, mēs to darām. Tamāri jau ir. Lēnāk jāiet? Jā, ne, jo? Šupāja. Viņš ir šupāja. Nē. Davai, davai, Elson, nāc! Nāc, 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 davai! Davai! Nu tā, mēs ejam tagad par to foršo tiltiņu. Tās īsti krūtais tiltiņš. Ko mēs redzam apakšā? Apakšā vēl mēs neko neredzam. Tāpēc, ka mēs vēl neesam pat vidū. Tā, kas ar meitenēm notiekās. Elsonai pēkšņi kurpjā ir atšņorējusies. Tam ārā ar Elisoni. Nu labi, viņš centīsies laikam iet. Kā es atpakaļ tikšu, jau bļaustās. Davai! Nu jā, šitas tiltiņš nav priekš. Ar tādiem švakiem nerviem nav. Katrā ziņā tie, kas baidās no augstuma, viennozīmīgi. Viennozīmīgi. O, re, ka planieris lido. Pārstēs augšā. Jā, diemžēl, bet Tamāra Relsola nespēja pārvarēt šitos te, jo es pasaku godīgi, nu jā, šitas te tiltiņš nav priekš cilvēkiem, kuri kaut maz lietu baidās no augstuma, jā, jo tagad pats parādīšu apakšā. Labi, kamerās, ja pamats, ka es nezinu, vai tā kā redz, vai tur ir autobāns, ne, bet tur ir tūt ceļš, un mēs pat vēl neesam vidū, un šeit diezgan liels vējš ir sanāk. Tā, un kur viņš palika? Elisone to ir izdarījusi. Viņa nāk. Dom, do, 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 dom, do, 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 dom. Kā tu to izdarīji? Ležam, jā? Nē, es neiešu tā. Un ies apakaļ? Jā. Nu, ej. Nu, jā, nu. Nu, jā, nu. Un tu mīkstā nevar aiziet? Nu, labi, tu jau daudz aizgājis jau. Labi, izdomā pati. Eh, jā, labi. Es laikam tas vienīgais drosmīgais. Bet jā, skatoties lejā. Es tas tilts, viņš ir, cik viņš ir augsti. Jo, mai, jo. Tilts Highland 179 atrodas uz Bavārijas un Austrijas robežu. Tilts ir 114 metru augstumā virs Ehrenbergas pils un savieno ar Ehrenbergas drupām un ar Klaudijas fortu. Tilta garums ir 403 metri. Tik tiešām šis tilts nebūs domās priekš cilvēkiem, kam ir kaut mazākās bailes no augstuma, jo viņš ir nenormāli augsts un, protams, ar grīdu, kam viss spīd caurī. Nu, siedēju Tamārai biļeti. Es pārgāju pār tiltam. Es jau ārā netiek, man biļets nav. Ne, ārā es tieku, es apakaļ netiek, man nav biļets. Nu, labi, kas tur ir, kaut kāds viewpoints jau tur, kur ir. Baigi. Neko darīt, jāiet apakaļ. Un jūs ko? Domājat, ka es tāpat vienkārši pārgāju pāri? Tā nu nebūs gan, ja skatāmies reālo situāciju atpakaļceļā no citas kameras. Wow!
Es neticu savām acīm. Ellison nāk. Tu pārvarēji savus bailes? OMG. Māma ņuņa. Un tu esi tagad krutā, ne? Jā. Wow. Nu, cik tālu ies? Līdz šeit. Vai īsti tālāk neies? Nu, labi, tas jau ir daudz panākts. Jo īstenībā tas jau ir šeit ir. Ui! Ui! Mūsu tilta apmeklējuma brīdī savu drosmi bija pārvērtējuši ne tikai Tamāra un daļēji Ellisone, bet vēl vairāki turisti, kas vai nu vispār neuzkāpa uz tilta pat sākuma, vai nu uzkāpa, bet secināja to, ka tomēr nepārvarēs šo baiso tiltu un devās atpakaļ trīcošām kājām. Ja, tiešām, tā arī bija. Dodamies tālāk turpat blakus tiltam uz Ehrenberga pilsdrupām. Ehrenbergas pils bija celta 1296. Gadā. Pa šo laiku loģiski vēsture ir ļoti liela šai pilī, ja pareizāk sakot viss, kas ir palicis pāri no tās. Tūkstoš 971. Gadā ir atradies viens entuziasts ar savu komandu, kas uzsācis bija pils rekonstrukcija, un šobal dien redzam arī pils restaurācijas darbus. Tātad kāds turpina šo visu restaurēt? Cik daudz tas viss sanāks un cik kas ko plānots ir, restaurēt tiešām nemāku pateikt. Nedaudz par vēsturi. Ilgu laiku Ehrenbergas pils varēja dzīvot mierīgi. Tas mainījās sākot reliģiskajiem kariem. Ehrenbergas pils vairākas reizes atradās kara kauju centrā. 1546. Gadā protestanti Schmalkalden ieņēma cietoksni. 1552. Gadā to ieņēma Saksijas kursfirs Moritz. Tūkstoš 632. Gadā zviedri apstājās tās mūra priekšā, ja pareizāk sakot arī ieņēma to. 1703. Gadā Spānijas mantojuma kara laikā Ehrenbergas pils nonāca bavāriešu rokās. Pat Napoleona karos pilī esot bijusi sava loma. Un tad, kā jau atkārtošo sākot ar 1971. Gadu, Fridolins Šeinachs pārņēma drupas un kopā ar daudziem citiem ideālistiem uzsāka glābšanas operāciju jeb restaurāciju šai pilī. Nu visādas tās puškas es biju redzējis, bet ka šitīk miniatūra. Tas es ar roku varu apņemt riņķī. Es tādu nebiju vēl redzējis. Nu, ir tādas slodes. Ā, reku, te lodes vēl, reku, reku. Puciņi tie liek iekšā, neliek iekšā, nezinu. Nu, reku, šī tāda arī bijuši. Nedomājieties. Tāda sīksna. Viņu uzvelk. Ну, да, да, да.
Ah, nu neki, tā kā arbalēts rekord. Nu, tā nav neko neredz. Tā, mūsu rezumē par šito te tiltu viennozīmīgi. Viennozīmīgi ir vērts, bet, nu, ja jums ir bail no augstuma, tad nav vērts. Tas ir točni. Jo augšā reka tur. Viņš ir, augstums ir nenormāls īstenībā. Jā, vējš, tur viss, viss, nu, tu jūs redzējāt pēc manēm šiem te. Bet interesanti.